Terors un slepkavība, kas ietekmē pilsētnieku ikdienu. Valsts policija jau otro diennakti meklē 53 gadus veco Leonu Rusiņu. Viņš Jēkabpils novadā nogalinājis bijušo dzīvesbiedri, bet pirms tam ilgāk nekā gadu savu upuri vajāja un terorizēja. Un lai gan ar tiesas lēmumu Rusiņam bija liegums sievietei tuvoties, vīrietis to ignorēja. Arī sievietes darba biedrenes, slimību profilakses un kontrolas centra un veselības inspekcijas darbinieces bez mitas tika terorizēta, saņēma rupjus zvanus un īsiņus. Jā, bet tagad, kad kolēģi noslapkavot un kamēr Rusiņš nav notverts, viņas baidās iziet no savām mājām. Un plašākā izskīnces reportāžā no Jēkabpils. SPKC un Veselības inspekcija Jēkabpilī atrodas vienā ēkā, vienās durvīs. Policijas meklētājs Leons Rusiņš te parādījās, kad SPKC sāk strādāt viņa bijusī draudzene. Viņa izmisīgi centās jebkādas saites ar vīrieti saraut. Viņš sāka zvanīt un rakstīt, simtiem reižu. Stāsta viena no darbiniecēm, kuru sargājot saglabāsim anonimitāti. Sieviete nolēma pārtraukt attiecības ar šo vīrieti, bet nu, viņš uzskatīja, ka nevar viņas pārtraukt vai negrib. Policijai mēs rakstījām, arī šī sieviete rakstīja, viņas radinieki rakstīja, cik man zināms, un arī kaimiņi rakstīja, jo nu, pēc viņas teiktā tur ir gan dedzinātas dzīvokļa durvis, gan viss pārējais. Pirmo reizi mēs rakstījām, kā privāta personas, viņi vienkārši uzsāka administratīvo lietatību un piemēroja viņam naudasodu par sīko huligānismu, kas viņam jau pēc viņa paša teiktā naudasodi bija jau tajā brīdī uz 5000, bet nu, viņam tas pilnīgi viņu tas neuztrauc. Rusiņš vajāja visas sievietes, kuras šeit strādā, zināja viņu auto numurus un adreses, zvanīja un stāstīja, ko pašlaik dara viņu bērni, kurus viņš vērojot. Pēdējā nedēļā viņš jau jāsāka draudēt, ka es tūlīt atbraukšu, jūs visām būs beigas. Šī sieviete, es saprotu, bija bijusi frizētavā sestdien. Viņš viņu vai izsakoja, vai zināja, kur viņa ir, un viņš tad rakstīja, ko tad viņa pucējas, ka viņu melnēs maizgaida. Šajā svētdienā vīrietis draudz arī īstenoja. Uzbruka sievietē lauku apvidū un sadūra. Tas notika viņas mammas un bērnu dārza vecuma bērna acu priekšā. Pēc slepkavības Rusiņš aizbēga ar auto. Viņu neizdevās aizturēt. Praktiski visā valstī tika ieviesti attiecīgi policijas pasākumi, lai nu, ņemot vērā šī nozieguma saturu, raksturu un arī personību, kur mēs zinām, pieļāvām, ka ir jāveic viss iespējamais, lai nekavējoties pārtrauktu jebkādu pārvietošanos, bet diemžēl tas nevainagojās ar panākumiem. Nu jau nogalinātā sieviete pirms tam izmantoja visas likumā noteiktās tiesības. Panāca tiesas liegumu viņai tuvoties. Vīrietis visu pārkāpa un atkal bija izsludināts meklēšanā. Viņam bija arī pienākums apmeklēt speciālu programmu vardarbības mazināšanai, kuru viņš neapmeklēja un attiecīgi par to. Arī viņam bija krimināla procesa uzsākts. Nu, tā kā likums paredz tādu secību. Jāsaka, jā, nu, mēs arī domājam par tiem instrumentiem, kādiem vajadzētu būt mūsu rokās, lai varētu novērst šādus nu, sēriju vai draudētājs. Nebūtu, tas nav vienīgais. Nogalinātās darba vietā apstiprina, ka Rusiņš terorizējas un paralizējas iestādes darbu vismaz pusgadu. Esam šokā par notikušo traģēdiju, izsakām visdziļāko līdzjūtību kolēģu stuviniekiem. Pēdējo 6 mēnešu laikā no konkrētās personas tika saņemti neskaitāmi rupju zvani, īziņas un ēpasti ar dažādiem draudiem. Reizēm tie bija 1000 zvani dienā. Veselības inspekcijas durvis ir slēgtas, un tas ir likumsakrīgi. Darbinieces baidās par savu dzīvību un strādā no mājām. Bailes, jā, jūtamies bailītas. Es personīgi nolēmu, bērnus nelīst uz skolu un neiet ārā. Valsts policija uzsver, ka bailēm neesot pamata. Rusiņa mērķis bijis tikai bijusī partnere. Es gribu ticēt, ka tas ir vērsts uz vienu personu. Un pārējām nav apdraudējumi. Man nav tāda informācija, man arī tā vajadzētu, ka tā varētu būt vispār. Ja? Nu, tas ir uztveres jautājums. Bet darbinieces, atceroties viņām izteiktos draudus, turpina baidīties. Viņām nav pārliecības, ka ir aizsargātas.
Jēkabpils bāriņtiesas vadītāja LTV apliecināja, ka nogalinātās darbinieces bērns ir drošībā, bet plašākus komentārus nesniedza. Vīrietis izsludināts arī starptautiskā meklēšanā. Policija aicina ikvienu ziņot par viņa atrašanās vietu un nekādā gadījumā netuvoties. Pastāv versija, ka viņš pametis Latviju vai ka ir izdarījis pašnāvību. Aikīns Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.